Aizvadītajās brīvdienās laiks Latvijā kļuva arvien siltāks, bet vai tiešām šonadēļ sāksies meteoroloģiskā vasara? To mēs uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojies arī studijā. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Pagājušajā nedēļā izskanēja tāda ziņa, ka aprīļa pēdējās dienās vismaz daļā Latvijas varētu iestāties meteoroloģiskā vasara. Saki lūdzu, vai tad šīs prognozes joprojām ir spēkā? Ir spēkā, tā ir tiešām laba ziņa, gan tādēļ, ka prognozes ir bijušas gan precīzes, gan tādēļ, ka tā vasara iestāsies. Te gan es uzreiz gribu atkāpt, ka bieži vien cilvēki dzirdot šo ziņu domā, ka tas nozīmē, ka nu pat būs siltums visu laiku daudz un dikti, bet šis ir tāds meteoroloģisks un klimatoloģisks termins, kas nozīmē, ka būs vismaz 5 diennaktis ar siltumu, ar vidējo diennakts temperatūru 15 grādi. Par neko tālāku tas neko nesaka. Skaidrs, ka maijā būs vēl arī vēsākas dienas, būs vēl salnas, un šis nenozīmē, ka tagad līdz rudenim iestāsies bezgalīgs siltums. Tas pavisam noteikti tā nebūs, bet šodien jau vietām Zemgalē būs tie pirmie 15 grādi, vidējā diennakts temperatūra 15 grādi. Pēcpusdienā, protams, būs krietni siltāks virs 20 grādiem. Un vismaz Zemgalē tās 5 diennaktas noturēsies, un jaunākās prognozes rāda, ka varbūt pat šoreiz būs ilgāk, līdz atkal atgriezīsies vēsums. Un nekad iepriekš Latvijā tas nav noticis aprīlī. Meteoroloģiskā vasara iepriekš agrākie datumi ir bijis ap 9. 13. Māju, kurā gadā vidēji tradicionāli tas ir patiesībā pat māja beigas jūnija sākums, tā ka šogad ļoti, ļoti agri tas notiek. Ja mēs skatāmies vēl uz aprīli, tad mēs zinām, bija tādi dinamiski laikapstākļi, tiešām piedzīvojam liels laikapstākļu kontrasts. Vai tādi iespējami ir maijā, kā ir bijis iepriekš, kā izskatās šogad, nu, piemēram, pēkšņas augstums, salnas, nu, varbūt arī pat sniegs? Jā, ir bijuši pēdējie gadi ar sniegu maijā. Aprīlis tiešām bija, man liekas, tāds emociju karuselis, ko laikapstākļi mums sagādāja no lieldienām vasarīgajām līdz sniegiem pirms nedēļas. Starp citu, nav pat pilna nedēļa pagājusi, otrdienas rītā pagājušās. Otrdienas rītā dažviet Latvijā bija pat 20 cm biezs sniegs. Un aprīlī Latvijā ir bijusi 31 grādu temperatūras amplitūda. No mīnus 4 grādiem pagājušās nedēļas sākumā līdz 27 grādiem, kas bija 10. aprīlī. Nu, tā amplitūda tiešām milzīga. Un pat neraugoties uz to, ka sniga un bija salsties, siltuma viļņi bija tik iespaidīgi, ka lūk, šīs ir fotogrāfijas, ko es vakar saņēmu no vairākām vietām Latvijā. Tā ir Jelgava, Rīga un Kalsnava Madonas pusē, kur ir sākuši ziedēt ceriņi. Arī tas parasti ir maija vidus un otrās puses notikums, kad pirmie ceriņi Latvijā sāk ziedēt. Un līdz ar to tas jau vien pasaka, ka tie siltuma viļņi bija pietiekami iespaidīgi. Vidējā temperatūra arī līdz ar to aprīlī vienalga, lai arī bija augstums pa vidu vai sniegs, bet mēnesis kopumā ir bijis par vairāk nekā grādu siltāks par klimatisko normu. Nu, un uz maiju raugoties, skaidrs, ka salnas būs, bet jaunākās prognozes vēl nu pat burtiski nākot studijā iekšā skatoties datus, nu, iepriecinoši, ka arī nedēļas otrajā pusē, ja vēl iepriekšējās dienās tur rādījās, ka Latvijā varētu ieplūst augsta gaismas un tā iespējamība ar viens samazinās. Līdz ar to tā šī brīža nedēļas prognoze ir, ka līdz trešdienai, tātad tuvākajās divās dienās ap 20 grādiem Latvijā būs un virs 20 grādiem vietām parādīsies pa kādam lokālam lietus un negaismākonim, bet kopumā laiks būs saulains. Un nedēļas otrajā pusē sausāks bez pat lokāliem lietus mākoņiem un joprojām ap tiem pašiem 20-23 grādiem pēcpusdienās. Tā ka gan pirmās maija brīvdienas, pirmais maijs trešdiena būs silta un vasarīga, gan šobrīd arī jāsaka arī 4., 5., arī 6. maijs, kas būs brīvdiena, būs ar siltu un vasarīgu laiku. Nu, redz, cik saulainas un iepriecinošas ziņas. Jā, apmēram zināms, ko tad mums tas laikapstāk un emociju karusels piedāvās šajā nedēļā. Jā, šoreiz būs tā, vismaz šī nedēļa izskatās tāda krietni vien rāmāk un relaksētāk, bet visiem, kuriem dārz darbi, es tomēr joprojām neieteikt ļoti steigties, jo šāds siltums ap 20 grādiem ļoti noturīgs. Visu, ko iesēs dārzā un iestādīs augsts, tagad diezgan labi, bet vēl māja vidus un otra puse ir ar pietiekam augstu risku, ka var būt salnas. Tāpēc nevajag steigties. Man pat šķiet, ka dārzā īsti neko nevar nokavēt. Labāk iesēt iestādīt mazliet vēlāk, tas viss, ja būs labs laiks, pēc tam iedzīs visus tos, kas būs salnās absolūši. Paldies! Es vakar paplosējos savā dobītē. Nu, paravēt jau var. Nē, es pārstādīju. Aha. Lai turās, lai labi jau. Lai labāk, paldies. Paldies. Tu mums brīdzi ieskicēji, kas tad mums laikapstākļi jomā gaidāms turpmāk šajā nedēļā.